Kas ir ūdens? Ūdens ir plašs sastopams caurspīdīgs šķidrums, kuram nav ne garšas, ne smaržas. Ūdens ir visas dzīvības pamatā, tādēļ iespējams, tas ir vissvarīgākais šķidrums pasaulē. Ir zināms, ka visām pazīstamajām dzīvības formām ir vajadzīgs ūdens, un tiek uzskatīts, ka dzīvība ir radusies tieši ūdenī. Ūdens ir ķīmiska viela, kuru veido ūdeņradis un skābeklis. Tā ķīmiskā formula ir H2O. Ķīmiskā viela ir jebkurš materiāls ar noteiktu ķīmisko sastāvu, neatkarīgi no šīs vielas izcelsmes. Normālos apstākļos ūdeņradis ir viegli uzliesmojoša un bezkrāsaina gāze bez smaržas. Skābeklim nav ne krāsas, ne smaržas, ne garšas. Brīvā veidā skābeklis ir sastopams gaisa sastāvā. Kur dabā sastopams ūdens? Dabā ir ļoti daudz ūdens. Mēs to redzam okeānos, jūrās, upēs, ezeros, peļķēs, akās. Tas tek no krāna virtuvē un vannas istabā. Ūdens ir sastopams trīs agregāta stāvokļos – cietā, šķidrā un gāzveida. Ledus pārvēršas šķidrā agregāta stāvoklī, ja vides temperatūra ir augstāka par 0 grādiem. Atkustnī, kad dienas siltas, bet naktis vēsas, var vērot, kā kūst sniegs un ledus. Vietās, kur kūstošais sniegs veido lielas lāsis, tās sasalst un veidojas lāstekas. Izņem ledus gabaliņu no saldētavas un noliec to uz jebkādas virsmas istabā. Redzēsi, kā tas sāk kust. Ledus pāriet šķidrā agregāta stāvoklī – ūdenī. Ziemā, kad temperatūra pārsvarā ir 0 grādi un zemāka gandrīz viss redzamais ūdens pārvēršas cietā agregāta stāvoklī, visapkārt ir ledus, sniegs un sarma. Arī mājās var novērot, kā ūdens pāriet cietā agregāta stāvoklī ledū. Piemēram, leduskapja saldētavā var ielikt rauciņus ar ūdeni. Pēc kāda laika ūdens būs sasalis. Ūdens vārās, ja tā temperatūra ir 100 grādi. Iztvaikošana norisinās pie jebkuras temperatūras, jo temperatūra lielāka, jo ūdens iztvaiko ātrāk. Kad izkaram žāvēties lapju veļu, pēc laika tā kļūst sausa, jo ūdens iztvaiko. Veļa ātrāk žūst siltā un vējainā laikā, bet ar laiku izžūst pat ziemas salā izkārta sasalusi veļa. Pie tvaika atzišanas risinās kondensēšanās process. Kur upes ņem tik daudz ūdens? Kāpēc ūdens daudzums jūrā nemainās? Atbilde uz šo jautājumu ir pavisam vienkārša. Saulē sasilstot ūdens iztvaiko no virszemes avotiem – jūrām, okeāniem, upēm un ezeriem. Ūdens no visām ūdenskrātuvēm iztvaiko – sīki ūdens pilieniņi atraujas no ūdens virsas un kopā ar silto gaisu ceļas ar vien augstāk. Šo dabas parādību sauc par iztvaikošanu. Attālinoties no zemes, sīkie ūdens pilieniņi sastopas ar vēsāku gaisu. Sākas ūdens pilienu apvienošanās lielākos pilienos. Tā veidojas migla un mākoņi. Šo dabas parādību zinātnieki nosaukuši – par kondensāciju. Ja ūdens pilieni mākoni ir kļuvuši pārāk lieli un smagi, tie krīt lejā atpakaļ uz zemi. Tātad ūdens nonāk uz zemes nokrišņu veidā. Ir vairāki nokrišņu veidi. Ja gaisa temperatūra ir virs 0 grādiem, biežākais nokrišņu veids ir lietus. Lietus sastāv no atsevišķiem pilieniem. Tas var būt gan smidzinošs, gan spēcīgs. Visspēcīgākās lietusgāzes parasti ir negaisa laikā. Ziemā, kad gaisa temperatūra ir zemāka par 0 grādiem, biežākais nokrišņu veids ir sniegs. Tas veidojas ūdens pilieniem zemā gaisa temperatūrā veidojot simetriskas starainas zvaigznīšu formas. Krusa parasti ir novērojama vasarā kopā ar lietu. Krusa veidojas mākoņu iekšpusē, kurā ir ļoti augsti un daudz ūdens pilienu. Pilieni mākonī sasalst ledus kristālos, krusa parasti krīt 5 līdz 10 minūtes. Daļa nolījušā ūdens atkal iztvaiko, daļa uzņem augi un dzīvnieki, daļa iesūcas augsnē.
bet daļa nonāk strautos, ezeros, upēs un jūrā. To sauc par uzkrāšanos, kur ūdens ceļojums sākas no gala. Šo ūdens ceļojumu no zemes uz mākoņiem un atpakaļ uz zemi sauc par ūdens riņķojumu. Tātad, ūdens izvaiko no zemes, augiem, upēm, ezeriem un citiem. Ūdens paceļas uz augšu un veido mākoņus, lietus, krūsas un sniega veidā atgriežas uz zemes. Lietus, krūsa un sniegs ir nokrišņi. Padomā, kur tu katru dienu lieto ūdeni? Kā būtu iespējams dzīvot, ja ūdens nebūtu? Ūdens tiek lietots ne tikai uzturā. Vidēji dienā cilvēks iztērē aptuveni 200 litru ūdens citām vajadzībām. Ēst gatavošanā, trauku un roku mazgāšanā, augu un dārzu laistīšanā, kā arī sadzīviskos darbos. Ūdens ir nepieciešams gan mums, gan augiem, gan dzīvniekiem. Ūdeni šķidrā stāvoklī mēs lietojam ikdienā. Kad ūdens ir cietā agregāta stāvoklī, mums paveras iespēja uzvilkt slidas un izbaudīt ziemas priekus. Ūdeni izmanto elektrības iegūšanai un transportēšanai. Esi taupīgs ar ūdeni. Cilvēkiem savām vajadzībām lieto daudz ūdens. Uz zemes ir maz saldūdens, tāpēc to ir jātaupa.